Paldies, paldies, tas bija Big Band Valmieras puikas. Vēlreiz skaļi, jo skaļi un silti, jo mīļi aplausi viņiem. Tā teikt, dzīves priecīgākais kolektīvs šodien. Tā teikt, Valmieras puikas un dažas meitenes. Kur ir Raulis? Bija jau. Dubultā, jā, dubults neplīst. Ok, nākos gadu padomāsim. Arī par alu, atkā, uz bi alus, uz bist saucās. Nu, ko tagad palānām skatuvi ieņems pūtēju orķestris līgatni? Un tad, kā jau es teicu, turpinās viss pārējos. Un šodien jau svētki nebeidzās, svētki turpinās rīt. Un rīt turpinās ar Cēsu sporta svētkiem, kad vienības laukumā dažādu sporta klubu aktivitātes un ne tikai. Cēsu čempionāts brīvajā cīņā Kronvaldielas sporta zālē. Suņu sporta sacensības, Latvijas spēcīgākās pilsētas Cēsu posms, geto baskets, geto floorballs un divi īpaši pasākumi, proti pulksteni 12. Motocross sacensības zelta mopēds, arī ar brīnišķīgo retro klasi, proti arī jebkurš, kurš šeit klausās un kura mājās ir mopēds, ilgi nav braukts, droši rīt no rīta ierūcina te iet, brauciet uz Pircupītes graviņu ar savu mopēdu, un kā bija teikts, ik viens, kurš nonāks līdz sacensību vietai, tiks arī pie balvas, tā kā pulksteni 12. Zelta mopēds un pulksteni 16. Vasaras slepojiens ziedošās slēpes. Arī oriģināls pasākums tikai cēsīm raksturīgs ar parastajām slēpēm pa asfaltu. Skrienam patiesībā, nu slepojiens nosacīts, vairāk skrējiens, bet ar slēpēm.